Šis ir pieci. Ja tu neesi pie stūres, tad lūdzu atver 5LV Twitter kontu un atver pēdējo tvītu, kur mums ir redzamas trīs brīnišķīgas skaistas lēdijas, par kurām mēs arī runāsim šodien. Un pirmā no viņām ir modele Rosie Huntington-Whiteley, kura ir izvēlējusies uz sarkanā paklāja, nu tas gan ir zils paklājs, bet pieņemsim, ka tas ir sarkans paklājs. Viņa ir izvēlējusies ceriņkrāsas violētu garu kleitu ar tādiem kā volāniem un barkstīm ar mežģīņu čaukeri. Paula, ko tu par šo izskatu domā? Man kaut kā īsti līdz galam nešķiet, ka viņai iet klātas čaukers, varbūt citādāk, tāda vienkāršāka, es nezinu, kaut kas, tā kleita jau ir tāda grezna. Jā. Pielikusi vienkārši, lai būtu stilīga. Vai nebūtu tukšums, es nezinu, bet kaut kā. Man arī šķiet, ka tur jau ir visa kā gana, jo viņai ir liels dekoltē, viņai ir skaists puķu pušķis, tāpēc viņai arī ir melna lente ap vidukli un pleciem. Un manuprāt, viņa brīnišķīgi iztiktu bez čaukera vai labāk. Es viņas vietā būtu izvēlējusies kaut ko, kas mazliet ir vairāk krītošāks uz kaklu, lai aizpildītu šo dekoltē, vai ne, Linda? Jā, lūdzu, iedosim viņai savas koordinātes, lai nākamreiz konsultējas ar mums. Tieši tā. Nu, lūk, nākamā atkal ir modele Miranda Kerr, kura ir ļoti ikdienišķā tērpā. Viņai ir miesas krāsas bikses, kas varētu būt samta bikses, vai velveta, arī šī te bomberjaka, kas atkal ir modē, un balts kroptupiņš, kā arī čaukeris, ļoti elegants čaukeris. Man patīk. Tas ir tas, ko es varu pateikt. Izskatās ļoti glīti. Nu, it kā pēc krāsām un visu viņai piestāv. Man personīgi tas čaukeris nepatīk, kā viņš izskatās, bet pie tā visa outfita viņš izstās okei. Okay. Nu tā. Nevaru viņai likt novilkt viņai, bet manuprāt var piemeklēt, piemēram, es nezinu, man liekas skaisti auskari varbūt. Es pat nezinu, ko tur vajadzētu, varbūt tur neko nevajadzētu. Jā, varbūt, jo viņai ir saules brilles un viņai viss ir apģērbs un viņa vēl apģērb kraklu. Kraklu, kaklu. Jā, kaklu vēl apģērb. Nu lūk, un nākamā pēdējā ir mūsu pašu Instagram modele blogere Agnija Grigule ar ļoti skaistu vasarīgu kimono. Es domāju, ka tas ir kimono. Un baltu čaukeri, tas gan ir auduma čaukeris un ir platāks kā parastie čaukeri. Ko tu domā? Nu, it kā pēc visu outfit arī viņai viņš izstāstīja ir okei. Okay. Varbūt prasītos mazliet elegantāk, tā zīdīgāk, krītošāk, bet baltais piestāv pie tām. Es teiktu, ka izskatās, ka Agnija ir nogriezusi bītlenei kakliņu un kakliņš ir palicis. Jā, tas audums viņš tāds pārāk vienkārši izskatās. Tur prasītos tāds zīdīgāk. Jā, nu Linda, tu varētu iet stand-up komēdijā strādāt. Bet ar citu, palicis vēl šeit tāds diezgan glītis, es piemērts atradus. Esmu redzējusi, piemēram, bildi, kur Kim Kardashian izskatās, ka viņa ir uzvilkusi džinsa bikses vienu staru uz kaklu. Un tas arī ir čaukers. Tā kā mēs, es domāju, ja arī es nogriezu tagad savai džinsu jakai pie durknes maliņa, tad man arī būtu lielis čaukeris. Nu, lūk, laiks mums izteikt savu vērtējumu par to, kurai no dāmām čaukeris šoreiz izskatās vislabāk. Man personīgi šķiet, ka Mirandai, jā. Savu balsu šodien es atdošu Mirandai par šo ikdienišķo izskatu. Es nespēju nobalsot, jo manuprāt, viņas visas varēja iztikt bez čokera, bet varbūt Agnija, lai iet mani balsu Agnija. Nu, par skaistām acīm iedos. Jā, uz kurām ir saules brilles. Nu, kaut kā nevienai līdz galam arī ne, bet nu tā kā viss normālāk tai Mirandai izskatījās. Jā, jā. Man. Nu, es domāju, ka viņas mierīgi varēja iztikt bez čokera, bet tomēr ir jāsako līdz modē, un tu taču nevari neuzlikt čokeru. Tas nevar gan. Vēl mums klausītājs ir atrakstījis Twitterī, čokeri ir alternatīvās kultūras pārstāvjiem. Meitenes, kas velkā šo pie smalkā stila iekavās, ir bišķiņ par daudz saskatījušās 50 Shades of Grey. Wow. Tāds viedoklis. Jā, cilvēki ir dažādi, viedokļi ir dažādi, un arī šī it kā ne kritika, bet mūsu viedokļi nebija, lai nomelnotu kādu, bet gan tas bija no mūsu skatu punkta, un jā, tas tā, lai pēc tam nebūtu kādas nepatikšanas, vai ne? 5LV.